Iespējams, jau šā gada maijā būs skaidrs, cik liela papildu konsolidācija nepieciešama valsts budžetā. Latvijas Bankas prezidents Ilmārs Rimšēvičs uzskata, ir maz cerību, ka valdībai izdosies izvairīties no vēl vienas budžeta tēriņu samazināšanas. Intervijā manam kolēģim Jānim Gestem bankas prezidents arī atklāja, ka iespējamā konsolidācija varētu sasniegt 50 līdz 70 miljonus latu. Latvijas Banka šodien samazināja iekšzemes koprodukta izaugsmes prognozes nākamajam gadam līdz 1,3%, kas ir pietiekami būtisks samazinājums, kas ir pamatā šādam lēmumam. Nu, jāsaka tā, ka iepriekšējā prognoze tapa septembrī, un kopš septembrī ir ļoti daudz notikumu attīstījušies, un īpaši arī pagājušās nedēļas nogalē, kad 9 Eiropas Savienības valstīm tika pazemināti reitingi, citām pa divām, citai pa vienu pakāpu, pilnīgi skaidri liecina, ka kaut kas neiet tā kā sākotnēji plānots. Tas nozīmē to, ka būs dārgāka finansēšana, tas nozīmē, ka šis finansējums nebūs arī pieejams, varbūt vienam otram. Tas nozīmē, ka mūsu ražotājiem būs daudz grūtāk arī savu preci pārdot ārzemēs, jo nebūs šis te pieprasījums. Un tāpēc šodien ir jābūt ļoti, ļoti piesardzīgiem, lai mums gadienā, ja šī situācija tik tiešām attīstās vēl sliktāk, ir jau izdarīts mājas darbs, un nav tā, ka gada vidū mēs esam pārsteigti atkal nesagatavoti. Bet jūs varētu piekrist arī Pasaules Bankas viedoklim, kur mūs ir ierindojis starp tām valstīm, kuru notiekošais eirozonā varētu skart vissmagāk? Tam es negribētu gluži piekrist. Tā būtu varbūt jās jau tāda, panikas celšana, bet katrā ziņā tas skaidri liecina to, ka šīs bažas nav bez pamata. Pagājušā gada vidū, rudenī, mēs tikāmies reitingu aģentūrā. Noskaņa bija tāda, ziniet, esiet tik laipni, pieņemiet 12. Gada budžetu, mēs paaugstināsim jums reitingus, aizdevumu procentu likmes kritīs, jo jūs varēsiet brīvi atgriezties tirgos un viss būs kārtībā. Pēkšņi vēl budžets nav pieņemts. Pagājušā gada decembrī viena no reitinga aģentūrām samazina Latvijas kredīta reitinga, teiksim, nākotnes perspektīvu. Es domāju, ka visi šie faktori liek mums tomēr pirmkārtām saausīties un saprast, ka citi iespējams zina kaut ko vēl vairāk nekā mēs. Un mums šodien domāt, ka viss turpināsies kā 11. Gadā ar tādu skaidru pieaugumu līkni, kāda bija pagājuši gadu 5, varbūt 6%, būtu absolūti lielākā alošanās. Vai joprojām jūs arī uzskatāt, ka būtu nepieciešama papildus budžeta konsolidācija šā gada budžetā? Mēs šobrīd negribētu spekulēt. Tas nekādā gadījumā nebūtu pāri pa 100 miljoniem. Tas drīzāk skaitlis varētu būt pie gadiem 50, varbūt 70 miljoniem. Bet tie ir atkarīgi no tā, kā attīstīsies Eiropas ekonomika, kā attīstīsies Skandināvijas ekonomika, kā attīstīsies īpaši, es gribētu uzsvērt, Vācijas ekonomika, jo no Vācijas ekonomikas izaugsmes lielā mērā ir atkarīgs, kas notiekās ar Lietuvas, Igaunijas, kas ir mūsu lielākie tirdzniecības partneri. Un tikai tad, redzot, kā šīs lietas attīstās, tad ir Latvijas parlamenta vārds, vai mēs labojam vai nelabojam budžeti. Fiskālā disciplīna šobrīd aktuāla ne tikai Latvijā, kur top gan likums, gan potenciāli arī grozījuma Satversmē. Šis jaunais Eiropas līgums, tostarp par kuru notiek tādas varētu raksturot sprājīgas diskusijas mūsu pašmāju politiķu vidū, un viņi šo jauno līgumu pat ir kaut kādā mērā padarījuši par tādu politiskās tirkošanās objektu. Vai jūsuprāt, tā ir tāda tālredzīga un pārdomāta rīcība? Protams, ka katrs var no mums sekot un izdarīt šos te secinājumus, un vai ir korekti izmantot šādas te situācijas, kad, teiksim, tik tiešām ir jāveic ilgtermiņi ļoti nozīmīgi likuma grozījumi, kas kalpotu par nākotnes stabilitātes un izaugsmas garantu. Es domāju, ka cilvēki varētu ļoti
labi saprast un novērtēt tos cilvēkus, kas varbūt tās atsevišķos brīžos ir rīkojušies nevis kā politiķi, bet kā valsts vīri, nedomājot par to, kas ir īstermiņa popularitāte vai īstermiņa spēles vai intrigas, bet tieši kas tad valstī ir nepieciešams ilgtermiņā. Noslēdzot, kā jūs teiktu, kurš šogad tad varētu būt tas brīdis, kad mēs tad varētu apjaust un saprast, kādas sekas un ietekmi uz Latvijas budžeta plāniem ekonomikas attīstību atstāja viss tas, kas notiek Eirozonā? Es domāju, ka pirmām kārtām jāsagaida ir pirmā ceturkšņa rezultāti, kas varētu būt maija sākumā. Maija sākumā mēs diezgan skaidri redzēsim, kā attīstās lietas. Starplaikā būs notikuši, es domāju, ļoti skaļa notikuma ap Grieķiju. Jo Grieķijas situācija samilst šobrīd ar katru dienu. Otrām kārtām mēs zināsim, kā šis te izaugsmes un stabilitātes pakta papildinājumi un grozījumi, kādu redakciju viņi iegūs, un vai viņi ir tālējoši, vai tā ir tikai tāda ielāpa salikšana un nekādas nopietnas lietas neatrisinošas. Un pats par sevi Vācijas, Francijas, mūsu kaimiņu valstu ekonomiskās izaugsmes rādītāji. Es domāju, ka maija sākumā mēs būsim daudz, daudz gudrāki un mēs zināsim, vai šie budžeta grozījumi ir nepieciešami vai nav. Skaidrs, paldies, un mēs gaidīsim maija sākumu. Ņemiet par labu.